Segue. Segue. Kājiet? Normāli, nekāda vaina. Kas Jēkabpilī, kā jūs domājat, te notiek? Grigals te ir kaut ko sataisījis, ne? Man liekas, ka nē. Nē? Nē, tas pats iet pa gaisu visu cauri visai Latvijai. Nu jā? Kā jums patīk, kas te notiek vispār? Nu vispār ir man normāli viss. Labi vienkārši, nu, kā saka, nu, kas, nu? Daba stikija, daba! Daba stikija plosās tev Jēkabpilī. Nē, tas plosās, jā. Atlaidus no Amerikas tev Jēkabpilī plosās. Nu tas, nu nē, nu ko daudz, jā. Ko jūs pats darat vispār? Nu es pensionārs vienkārši mājās. Nu, šo to daru, valcīt skaldu, vēl kaut ko dārzāņiemos, nu. Tā parasti darbiņi, ko daru puikas vecumā, vai ne? Dārziņš kaut kādu avīzīti, kaut kāds televizors. Tas jā, televizors jau viss atpūsties, taču vajag, vai ne? Pēc visiem tiem darba laikiem. A ko jūs pats jaunībā darījāt vispār? Nu, es biju traktoris svārdu, sakot, tu tā mums augazā strādāju. Aha, sportojāt arī? Nu, neko tā. Neko daudz? Nu, tā maz, neko daudz. Nesanāc. Vairāk uz tām meitenēm bija tāds, ja? Nu, mēmētiec jau bija kaut kāds jau uzmet. Tagad jau ar tā forši vai ne. Kaut ko tā labi neredzi, bet meitenes jau gan tās labi redzē. Aizgāja, ja? Jo. Aizgāja pa pirmo jopcik līdz te arī tā, ka nul galīgi. Kas vēl Jēkabpilī labs ir izstāstīt? Kas te tā, ka jūs ejat un jā, Jēkabpilī, tā ir pilsēta, kad notiek kaut kāds? Nu, neko daudz es tā pa pilsētu, bet nu, tas tā normāli. Normāli? Jā. Kad jūs mājās sēžat, ko jūs skatāties, kādas programmas, kādas mīļākās ir? Nu, vispār ir pat tā no LNT un skatos, nu tā vēl ieslēdzu tur mūs jau tur, kas kabeļu sistēma ieslēdzu tur to. Nu, ahot arī balka man patīk, Lorši zīvis, kā viņi tur kā šauj, tur visu makskarē, ņemās. Kortizolī, jā, tur tā. Tā kaut kāds bestabū varbūt, vai ne? Nu, bestabū vēl tur, tad tu visu, nu, kāds ziņas tu saslēdzu, vai ne? Jā. Kaut kāds sliktie kanāli arī iet pa gaisu? Sliktie nekādi kanāli, tur daudz neiet pa gaisu, nu kas nepatīk, to neslēdz, kas patīk, to ieslēdz. Ok, man ir prieks tevi parunāt. Kā jūs sauc? Benedikts. Benedikts? Benedikts. Man ir 65 gadi. 45 gadi, Benedikts? 65. 65. Benedikts, pastāstāt par savu vārdu, kāpēc tik interesants un īpašs vārds? Nu, tas bija 47. gadā, nu tur tā, es piedzimu, nu tā Viļānos tur, nu tā krostietas mācītājs, nu. Super. Nē, nu super, tas tamos laikos jau tur pīrēc tā, nu kā, nu, kā saka, māte bija tevis domājuši, un tur kaut kādu, nu, luterāņu to vārdu visu, nu, kā tie katoļi tur mācīja tamos laikos. Kā saka, 40. gados, nu tā, nu, visa religija. Visa tā religija, nebija jau slikti, nemaz tagad jau pavisam labi, nu, nekāda vaina taču nav. Ja godīgi, man ļoti patīk jūsu vārds. Man patīk Benedikts. Un tā, tur tādas mācītājs saka, tā, nu, ka tur, nu, ka tur tad luterāņu vārdus, nu, varētu ielikt, bet, nu, tas tā nebūtu ieteicams. Tur tas krustējās ar to krustpāti 47. gadā. Nu, saproties, nu kādu vārdu, kādu vārdu, jūs nevariet izdomāt. Tad jūs saka, es esmu Benedikts mācītājs, vai ne? Man ir vārds, vai ne? Un tad jūs saka, es ieliksu savu vārdu no krustīšu. Nu, kā ir, nu, katolika krustī, teiksim, bērnus visu. Un tā tur jāizgāja, vai ne? A jūs pats tā kā... Tā stipri ticat papiņam augšā vai jums ir tāda iekšējā ticība vairāk? Nē, nu tas ir tā, nu kā saka, paldies Dieviņam un visu to, vai ne? Nu, uz baznīcu, tu kā saka, uz katoļu tur aizīs vēkienās. Nu, super! Nē, nu tas ir ļoti labi, nekāda problēma, kā saka. Jā, nu kā saka, Dieviņš jau tas ir mums visiem. Tas tādā ziņā, vai ne? Nu, kā saka, Benedikts, man bija prieks jums parunāt, lai Dieviņš stāv mums klāt. Paldies, lai jums laba veselība, lai Dieviņš dot un lai... Super, paldies, Benedikts. Beidzās, čau! Čau!